Re, viss ēters ir te! Latvijas piļu un muižu asociācija iedibinājusi tradīciju oktobra pēdējā sestdienā rīkot leģendu nakti. Tajā caur dažādiem nostāstiem atdzīvojas daudzu seno ēku vēsture. Šogad leģendu nakts notika 38 pilīs un muižās Latvijā. Arī Prēļu muižas kompleksā, kur klātesošie devās izzinošā ekspedīcijā Dižkoki parka leģendu glabātāji. Vairāk mūsu Latgales kolēģi reportāžā. Iestājoties tumsai, nodrošinājušies ar lukturīšiem un lāpām, pie Prēļu kapelas pulcējās vairāki simti pasākuma leģendu nakts apmeklētāji. Šis ir jau otrais gads, kad pasākums notiek arī Prēļos. Uzzināt kādu senu noslēpumu par Prēļu pili, iespējams sastapt spoku, kā arī gūt vēl nebijušus piedzīvojumus, klātesošie devās stāstnieču un bruņinieku vadībā. Tāpēc jau leģenda ir leģenda, ka viņa ir tik mistiska un apvīta dažādiem gan nostāstiem, gan notikumiem, ja, un viņu pietiks gan 5, gan 10, pat 100 gadiem. Pats sarežģītākais ir noprognozēt, cik būs apmeklētāji. Šodien ir ļoti labi apmeklēts pasākums, kā jūs redzat, ja, mēs necerējām, ka būs tik daudz cilvēku. Pasākums mums ir veidots tā, ka mēs vedīsim visus ciemiņus pa Dižkoku takas vienu nelielu posmu. Mēs arī esam ar tādu ieceri, lai tik tiešām mēs atdzīvinātu un iedzīvinātu mūsu visu Prēļu parku ne tikai sezonā turistu, bet jebkurā gada laikā. Leģendu nakts maršruts tās dalībniekus veda nevien pat taciņām, bet arī pāri tiltiņiem un cauri brikšņiem, liekot apstāties pie ievērojamākajiem senajiem Dižkokiem, kas ir leģendu par Prēļu pils ļaudīm glabātāji. Leģendas ir diezgan baismīgas, un es pati nezināju leģendu par mīlestības kalniņu, un tā paliks atmiņā ar savu tādu nežēlību. Programma ir interesanta, un laikapstākļi arī lutināja, tāpēc vakars kopā ar bērniem ļoti patīkams. Bija ļoti interesanti. Es pirmoreiz staigāju tā ar lāpām tumsā. Es parasti vienu ar kādu lukturīti tikai staigāju. Tas ir interesanti, tīpaši mūsu vecuma bērniem. Mēs tādi jauni, atraktīvi, un tas Halloween vēl drīz būs. Man patika nest lāpu. Man patika, ka kādam nodzīs un varēja viņam iedod no savas lāpas. Vēl man patika arī būt tumsā. Prēļu pils leģendas izskanēja Ievas un Ādamas salā, kur pasākuma dalībnieki dalījās iespaidos par naksnīgo pastaigu. Viņi atzina, ka šāda veida aktivitātes ir vērtīga iespēja pavadīt brīvo laiku neierastā veidā, turklāt rudenī pasākumu ārā nemaz nav tik daudz. Beatrise Jakobsone, Inese Brīvere, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.